No būvfirmām, kas bija iesaistītas Zolitūdē sabrukušā Maksimas veikala celtniecībā, daudzas tagad likvidētas vai izkritušas no aprites. Taču to nevar teikt par RR grupu. Kompānija turpina saņemt lielus valsts, pašvaldību un privātos pasūtījumus. RR kopā ar beļģu un itāļu firmām pašlaik ceļ arī jaunās Liežu ceļa Rail Baltica centrālo staciju Rīgā. Un to, ka būvfirma aizvien ir starp pietekmīgākajām Latvijā, apliecina tās pieķeršana kartelī kopā ar citiem lielajiem nozares spēlētājiem 19. Gadā. Nu, bet varbūt tad vajadzētu iesākt ar jaunu sarakstu par šo gadu, par tuvākiem projektiem. RR bija sabrukušā Maksima veikala ģenerālbūvnieks, taču uzņēmumu vadību un īpašnieki par notikušo jutās morāli, bet ne juridiski atbildīgi. Šo nostāju reiz tiesas pārtraukumā starp liecībām vaļsirdīgi pauda RR grupas līdzīpašnieks Didzis Putniņš. Strādājām, bet mēs strādājām grūti, jo paldies medijiem, viņi dara visu laiku, lai man nebūtu iegāt. Viņi ir ļoti ilgi, otrkārt arī tas mums uzbraucies mums uzņēmumam. Vienkārši man būs mišķi, ka tikai tāpēc, ka man būs. Divas tiesu instances abus būvdarbu vadītājus no RR attaisnoja, un uzņēmums uz aicinājumu sniegt interviju saistībā ar traģēdijas 10. Kada dienu rakstiski atbildēja, ka īpašnieki nevēlas lieku reizi cilāt daudzkārt iztirzāto. Gan uzņēmums, gan tā darbinieki ir attaisnoti, un tam ir pamatots iemesls. Būvniecība tika veikta atbilstoši regulējumam un saskaņā ar tehnisko projektu. Tas, protams, nemaina un nekādi nemazina būvniecības sistēmas nepilnības, un nemazina traģēdijā skarto un viņa tuvinieku ciešanas. RR apakš uzņēmēji, kas izgatavoja un montēja sabrukušā veikala jumta konstrukcijas, pašlaik ir likvidēti. Valsts policija gan vēl izmeklē kompānijas Vikom industrija lomu, un gala lēmums lietā par parakstu viltošanu nav pieņemts. Traģēdija Zolitūdē izgaismoja daudzas plaisas būvniecības jomā Latvijā. Lai tās novērstu, tika pieņemts pilnīgi jauns būvniecības likums, kurš nepilnos 10 gados ir grozīts vēl 20 reizes. Labākai celtniecības kontrolē nodibināja Būvniecības valsts kontroles biroju un ieviesa elektronisku reģistru. Mums vairs neveidojās garās apakšuzņēmēju ķēdes. Garākie posmi bija 3 vai 4, kas ir pilnīgi dabiski un raksturīgi ne tikai Latvijā, bet vispār pasaulē kā būvniecības procesam. Tas ir viens. Otrs ir stiprināta ģenerāla uzņēmēja atbildība. Būvniecības likumā ir skaidri pateikts, ka atbildību par jebkādu apakšuzņēmēju veiktu darbu uzņēmās ģenerāla uzņēmējs. Ekonomikas ministrijas pārstāvi uzskaita vēl virkni lietu, kas ir labotas. Skaidrāk noteikti būvniecībā iesaistītu atbildība, speciālistiem iespējams apturēt certifikātus un pieprasīt atkārtotu eksāmenu, ieviests 4 acu princips, piemēram, tik pavirša būvkonstrukcija ekspertīze, kāda tik pieļauta sabrukušā veikala gadījumā, vairs nebūtu iespējama. Ekspertam ir jāpārliecinās, ka tie pieņēmumi ir pareizi izdarīti, Un ir kvalitatīvi izdarīti. Un tas arī ir nostiprināts regulējumā. Un ekspertīze obligāti tiek pievienota, ir visi aprēķini, lai var pārliecināties, ka eksperts to ir veicis. Nulekā pētījumu par būvniecības procesa drošumu ir pabeigusi domnīca Providus, un tās secinājumi ir visai kritiski. Ja pēc Zolitūdes traģēdijas administratīvās procedūras tika sarežģītas, iespējams pat pārāk daudz, tad pēdējos gados groži atkal palaisti vaļīgāk. Viena no lietām, kas tā spilgti parāda, kad iespējams, ka nav izvērtēti visi riski, ir tas, ko mums norādīja būvvaldes fokus grupās, ka, piemēram, šobrīd daudz dzīvokļu mājās var veikt būvdarbus, tai skaitā nesošajās konstrukcijās veikt ailes bez būvprojektiem. Kādreiz tas bija aizliegts. Ļaujot vairāk būvniecības procesiem notikt bez būvprojekta, attiecīgi samazināts arī ekspertīžu skaits un apjoms, atzīmē Providus pētniece. Viņa arī piemin nepatīkamu statistiku par anulētajiem būvsertifikātiem. Mēs redzam, ka certifikāti tiek atņemti par tiešām briesmīgiem pārkāpumiem. Vēl joprojām būvspeciālisti pieļauj situāciju, ka viņi varētu tirgot savus parakstus. Providus juristi uzteica ekonomikas ministrijas darbu būvniecības procesa dalībnieku atbildības sakārtošanā, lai gan uzskata, ka būvju pasūtītāju atbildība aizvien nav līdz galam atrisināta. Matīs Sarnicāns, Latvijas televīzija.